Aizturēti kārtējie imigranti, kuri nelikumīgi šķērsojuši Latvijas-Baltkrievijas robežu. Robežsardze ziņas par vienu no šādām grupām saņēmusi no iedzīvotājiem Kaplavas pagastā. Pēc aizturēšanas personas norādījušas, ka viņiem Baltkrievijas robežsargi atņēmuši dokumentus. Un plašāk Sintīja Lukjanska no LRT+. Nelegālos robežšķērsotājus ap pusdienas laiku pirmie pamanīja iedzīvotāji Kaplavas pagastā, kas atrodas aptuveni 5 km no Baltkrievijas robežas. Šie ir kadri, kurus uzņēma vietējais lauksaimnieks, dodoties savās ikdienas darba gaitās. Uzreiz tika ziņots robežsargiem. Personu grupas var būt ļoti dažādas. Šajā gadījumā mēs konstatējam šajā grupā 3 sievietes un 3 vīrieši. Tā kā visi pieauguši. Līdz ar to personu tā ieceļošana tiks novērsta. Šo grupu nogādāja atpakaļ robežpunktā, kur paredzēts viņus nodot atpakaļ Baltkrievu pusē. Šobrīd personas tiks novērstas, viņu ieceļošana tiks novērsta un personas atgriezīsies Baltkrievijas teritorijā. Ja Baltkrievijas puse viņus atteiksies pieņemt, Latvijas pusē būs jālem, kā rīkoties tālāk. Šajā gadījumā vecums mēs nezinām, jo personas pēc būtības netiek tā kā pārbaudītas līdz tādam, ka identificēt viņu personības, jo viņas parasti ir bez ceļošanas dokumentiem. Kas viņiem pēc viņu vārdiem dokumentus atņem viņiem kaimiņu valsts. Tomēr robežsardze saka, šīs dienas situācija nu jau ir ierasta. Atšķiras vien nelegālo robežšķērsotāju skaits ik dienas. Tie riski, hibrīd apdraudējumi, kas tiek novēroti, ir ikdienas lieta, un tam nav ne sezonāla rakstura, ne diennakts rakstura, tā kā jābūt pastāvīgā gatavībā. Šo gadījumu robežsardze novērs ar pašu spēkiem, tomēr sarežģītākās situācijās tiek iesaistīti Nacionālie bruņotie spēki un valsts policija. Robežsardze ziņo, ka šogad kopumā no nelikumīgas Latvijas-Baltkrievijas robežas cēršošanas atturēti 3028 cilvēki, bet humānu apsvērumu dēļ Latvijā uzņemti 178 cilvēki. Sintīja Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.